Vai valsts prezidents nosaka to, kādas dziesmas dziedāt dziesmu svētkos, jeb vai spēj ietekmēt to repertuāru? Lūk, uz dziesmu svētkiem prezidents nāk un runu saka. Un kā ir? Versijas. Kas tas par jautājumu? Dziesmu svētku repertuāru nosaka speciāla komisija, kas par to ļoti uztraucas un par to daudz un dikti diskutē, bet lielos vilcēnos, ja tu tajā ļoti neiedziļinies, tad dziesmu svētku repertuārs šķiet vienmēr pilnīgi vienāds. Jā. Bet prezidenti neviens nelaiž pie teikšanas. Ne, viņš nedrīkst nekādā veidā ietekmēt. Tā ir sava pasauli un tā ir savi noteikumi. Vai valsts prezidents mūsu nosaka, kādas būs dziesmu svētku dziesmas, ko izpildīs? Iespējams, ka iesaka. Ko? Iesaka? Jā. O, es neesmu lietas, kurš sētu to pajautāt viņam. Noteikti nē. Laikam nē, viņi labāk zina. Es nezinu, pilnīgi nezinu. Un jā vai nē? Īsa atbilde būtu nē, un kas tad nosaka, nu, protams, ka tas ir svētku organizatori, līdz šim tas ir bijis Latvijas Nacionālais kultūras centrs, un konkrēto svētku koncerta mākslinieckie vadītāji vai vadītājs. Un kāpēc cilvēki par to tomēr vēl šaubās, ka valsts prezidents nav tik visuvarants? Mums tas vizuālais tēls, un priekšstats pa prezidentu ir izveidots daudz lielāks un spēcīgāks, nekā viņam ir praktiskā ietekme uz praktiskajiem lēmumiem. Ja? Tas ir viena lieta ir viedoklis, otra lieta ir rīcība. Ja? Rīcības ziņā prezidents ir ļoti ierobežots. Un tas izriet no tā, ka Latvija ir parlamentāra republika, un varas centrs ir parlaments. Bet ir arī valstis prezidentālas republikas, kurās valsts prezidentam ir daudz lielāka teikšana. Bet Latvijā prezidents var izteikt viedokli, ka viņam nepatīk, ka tas ir tā un tā, bet galā par to lems Saeima, jo Saeima ievēlē prezidentu. Prezidents nevar atcelt nevienu ministru, jā? Viņš var ierosināt tikai, un atkal Saeima ir pretī, kas to dara. Prezidents var apturēt likumprojektu, bet ja viņam Saeima nepiekritīs, viņam ir kaut kas jāaizsludina. Jā?